Cibatmau sur le coup de pied ir divi nelieli sitieni ar strādājošo kāju pa pamatkājas potīti priekšā vai aizmugurē, vai otrādi. Kustības laikā strādājošā kāja ir saliekta celī un tās pēda ir nostiepta. Strādājošās kājas celis ir izvērsts. Izpildot Cibatmau sur le coup de pied, sitienam pamatkājas potītis priekšā izmanto aptverošo sur le coup de pied. Sitienam pamatkājas potītis aizmugurē izmanto sur le coup de pied dessous uz potītis aizmugurē. Kustību izpilda, lai attīstītu kājas ceļa locītavas veiklību un pēdas tehniku. Svarīgi, lai ceļa locītava būtu brīva, kājus saliec un atver ar pirkstgalu. Kāja ceļa locītavā kustās brīvi, kā pulksteņa pendelīte.